Re, viss ēters ir te! Autovadītāji, kuri brauc pa šoseju Rīga-Jelgava, ievērojuši dzelzceļa pārbrauktuvi, izbraucot no Rīgas. Tā nav numurēta, neparādās kartēs, nav arī izvietots numurs, uz kuru zvanīt, ja uz pārbrauktuves, piemēram, apstājusies automašīna. Vēl viena problēma – ap pārbrauktuvi veidojas bedres, un arī te atbildīgais jāmeklē ilgi. Kam jārūpējas, lai viens no augstākās kategorijas Latvijas autoceļiem tiktu uzturēts visā tā garumā, skaidroja Dāvids Fredenfelds. Šī ir šoseja A8 – Rīga-Jelgava-Lietuvas robeža. Pēc Latvijas valsts ceļa datiem šīs šosejas posmi pie Rīgas pagājušajā gadā vienas dienaktas laikā šķērsoja ap 24 tūkstošiem auto. Par to ir sliedas, kas pieder kādam uzņēmumam. Par tām nav atbildīgs nec Latvijas dzelzceļš, nec Latvijas valsts ceļa, nec arī Rīgas dome. Viņi nav atbildīgi arī par bedrēm, kas veidojās pie tām. Arī tagad redzam, ka ir bloķēta viena no šosejas joslām. Latvijas valsts ceļi norāda, ka viņu atbildība sākas pārsimts metrus tālāk no pārbrauktos. Tā atrodoties pilsētas robežās, tāpēc esot jāprasa Rīgas domē. Bet Rīgas domas satiksmes departamentā norāda, posmas neesot viņu pārziņā. Akcijas sabiedrība Latvijas dzelzceļš norāda, pārbrauktuve ir privāts pievadceļš. Tas nozīmē, ka daļa no autoceļa ar četrām braukšanas joslām ir privāta īpašums. Ceļa stāvoklis un pārbrauktuves atbilstība jāpārbauda pašam īpašniekam. Viņam arī jāveic visi nepieciešamie būvdarbi. Rīgas domas satiksmes departamentā norāda, ka saņem iedzīvotāju sūdzības par pārbrauktuves stāvokli. Sūdzības uzņēmumam tiek pārsūtīts, taču to labot departaments piespiest nevar. Reizi gadā pilnīgi visas dzelzceļa pārbrauktuves pārbauda Valsts dzelzceļa tehniskā inspekcija. Tajā norāda, pārbrauktuve ir sena un tai vairāk kārt mainījušies īpašnieki. Vairākus desmitus gadu atpakaļ, ja bija nepieciešamība izbūvēt tautsaimniecības vajadzībām kādu pieveceļu, tad viņa būvēja. Vienkārši viņiem ir laika gaitā arī mainījusies piederība, mainījušies īpašnieki, un šobrīd ir tāda situācija, kas pieceļš ir privāts. Viņš ir atbildīgs gan par sliešu ceļa stāvokli, gan arī par citu elementu stāvokli. Inspekcijā saka, šāda situācija, ka pār četrām braukšanas joslām ir privāts sliedz, ir retums. Konkrētā pārbrauktuve esot tikusi pārbaudīt pirms pusgada. Nepieciešamos labošanas darbus uzņēmums veicis. Ja privātais īpašnieks saka, ka tur visi kārtībā un nekāda problēma nav, bet dabā var redzēt, ka viena no četrām šosejas joslām ir slēgta, tad kuram var jautāt, kurš var pieprasīt? Tādā gadījumā Valsts tehniskā inspekcija sūta uz šo pieveceļu savu inspektoru, lai veiktu pārbaudi. Inspekcijai nav zināms, cik bieži sliedes tiek izmantots, bet vai tās iespējams atpirkt un posmu noasfaltēt, inspekcijā nekomentēja. Dāvids Frenerfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.